Taķina ir lielo izmēru modele. Sākumā modeļu karjera bija tikai hobijs. Vēlāk, apmeklējot skaistumkopšanas izstādi, viņu pamanīja uzņēmuma veida pārstāvi. Tā viņa kļuva par lielo izmēru modeli un vēlāk ieguva otro vietu konkursā Miss Top of the World plus size 2016. Es gribu panākt to ar saviem nelieliem spēkiem, lai cilvēki uztver ne tikai parastas modeļa standarta, ja? Jo standarts, nu, īstenībā standarti ir dažādi, cilvēki taču ir dažādi. Kādi ir lielo izmēru standarti? Tādu nav, ir divas kategorijas, ir kurvī, tas ir bišķiņ vairāk nekā standarts. Nu, bišķiņ, nu, viens, divi izmēri vairāk, bet plusēs jau ir vairāk, nu, tā kā ļoti apaļīgas. Nedrīkst būt vaigiem, jā, ķermeņam jābūt apaļīgam, bet vaigiem nedrīkst būt. Nedrīkst būt izteikts otrais zods, piemēram, jā, vai, nu, ļoti, kā teikt, pieklājīgāk. Nu, nevar būt liels kakls, piemēram, nu, jābūt šitām vietām, jābūt, nu, tādam, nu, skaistām. Nu, jābūt graciozai, zobiem jābūt ļoti labā stāvoklī, ādai, matiem. Tur, starp citu, plusēs modeliem vairāk nosacījumi nekā parastam. Kopā ar Taķenu parunājām par apaļīgu sieviešu stereotipiem sabiedrībā. Lai ielūkotos problēmā dziļāk, uzaicinājām psiholoģijas pasniedzēju, lai uzzinātu, kur šādi stereotipi rodas. Nu, vairāk tieši ir no šiem glancēto žurnālu vākiem, ja, no skaistuma konkursiem. Un, nu, savā ziņā tur ir arī kaut kāds psiholoģisks pamats šim te stereotipu veidošanās momentam. Jo psihologi konstatējuši, ka mums ir pieņēmums, ka tas, kas ir skaists, tas ir arī labs. Nu, tad, ja tu būsi skaists, tad tev viss arī pieņems varbūt kā labu. Saistīts tas stereotips Latvijā. Piemēram, ja paņemsim sievieti Anglijā, Vācijā, Amerikā, apaļīgu, ja? Un paņemsim te. Nu, ir taču atšķirība un diezgan liela. Tur apaļīgās sievietes ir laimīgākās. Viņas izskatās citādāk, viņam mazāk kompleksu. Mums sievietes ir ļoti apaļīgas, ja? Ļoti ar vairākiem kompleksiem. Viņi sēž mājas vai viņi pavisam citādāk apģērbās. Kāpēc mums sievietes Latvijā, nu, tie, kurie ir apaļi, viņi, nu, viņi nav tik koši. Viņi, nu, jo viņiem nedemonstrē, ka paskaties, jā, tu esi apaļīga, bet tu vari izskatīties tā vai tā. Jā. Tu esi apaļīgāka. Nē, tādi varētu būt, tik smuki var izskatīties tikai standarta modos, jo tā sieviete visur redz tikai standarta modeles. Viņa neredz, viņa nedod iespēju to ieraudzīt. Tas ir tā kā tāda, nu, sabiedrības norma, mediju izplatīta sabiedrības norma, kurā ir arī savs pamatojums, jo, nu, teiksim, normāla apjoma cilvēks, visticamāk, ir arī veselīgāks cilvēks, un tāpēc arī varbūt tāda norma ir radusies, ka labāk ir būt, nu, tievam vai atlētiskam vai normālam. Nu, un tas, kas no saucamās normas atšķiras, nu, tas tiek vērtēts negatīvi, un, ja to pastiprina mediju vēstījumu, ka tas ir ļoti slikti, neglīti, un, ka uz vākiem tiek tikai skaistas sievietes, tas, protams, tas var radīt, nu, kaut kādas mazvērtības kompleksus. Protams, es grekoju. Es grekoju, nu, ne 12. Pa nakti, jā, ja man gribas, protams, ja man gribas šokolādi, es to apēdīšu, bet ne veselu, protams, bet pāris gabaliņi. Ja man ļoti gribas desertu, es to arī apēdīšu. Bet tā ikdiena, jā, es ļoti pareizi cenšos veselīgi ēst. Slēpt sevi, nevajag sēdēt mājās, jo citiem pat baili iet uz diskotēku. Ļoti baili, nu, es domāju, nu, uz klubu vai uz bāru, nu, viņi nekur neiet. Viņi iet darbs, mājas dara, ko viņi mājās dara? Viņi ēd. Ja ir runa, piemēram, par Amerikas Savienotām valstīm, jā, tur tomēr tiek kultivēts tas, ka tu pats par sevi cīnies un jebkurš var kļūt par laimīgu cilvēku, jā, kur tiek kultivēta augsta pašapziņa jau no bērnības, kur netiek cilvēki, mazie bērni, teiksim, kritizēt un ierobežot. Iespējams, ka viņi, jā, šādā veidā izaudzināt, viņi ir iemācīti, ka, nu, un kas, jā, es esmu tāds, kā es esmu, un ar to es esmu mierā. Ja Dievs dabā padarīja tevi tādu, vai tev ir tādi geni,
tas nozīmē, ka tu esi vajadzīga tieši tāda šajā zemē. Un tev jālēpojas, protams, nevajag kopt sevi, vajag būt koptai, rūpēties ne tikai par ādu, par savu seju, jā, par figuru, protams, arī. Jābūt veselīgam un veselīgs ķermenis, ja vienalga, vai tur drusku resnāks vai kāds. Nu, tas ir tas mērķis, būt veselīgam. Mīlēt ļoti vajag. Tas ir pats galvenais. Skatieties spoguli un man ir skaists krūtis, oj, cik forši. Tad man noteikti vajadzētu viņu pasvitrot. Nevis vot tā slēpties un viss. Vajag sevi skaisti nest, vajag atrast sevi kaut kādu rozinīti. Kāpēc tu esi skaista vai kāpēc tu esi interesanta vai vēl kaut kas. Kad tu atradīsi to rozinīti, tu vari uz viņas spēlēt.